Re, viss ēters ir te! Tieši šodien, 6. februārī, tikai pirms 100 gadiem, Latvijas Nacionālais vēstures muzejs sāka darbu Rīgas pilī. Pēc ugunsgrēka 2013. Gadā muzejs bija spiests pili pamest un tika solīts, ka pēc telpu restaurācijas cilvēku muzeja jaunās ekspozīcijas atkal varēs apskatīt Latvijas 100 gadus laikā. Tagad, pēc vairāku gadu klusuma, valsts nekustamie īpašumi sola, ka pils senākās kastelas daļas pārbūve un restaurācija tiks sākt mājā. Vairāk stāstā Anda Bauša. Kastelība konvents ir Rīgas pils senākā daļa. Tas ir izplatīts viduslaiku cietokšņu veids ar vairākiem korpusiem, torņiem, stūros un noslēgtu iekšpagalmu. Iepriekšējo gadu klusuma pauzē, kad pils rekonstrukcijas plāni bija apturēti, pētniekiem bija laiks veikt vērienīgu vēsturisko un arheoloģisko izpēti kopā ar speciālistiem no Itālijas un Čehijas. Atklājumi ir bijis daudz un dažādi. Pirmkārt ir viduslaika baznīca vai kapela otrā stāvā, kur tika atrasts viduslaika gleznojums un tika atrasts Rīgas pirmais aizsargsienas fragments no 13. Gadsimta sākuma. Un daudz un dažādas lietas, ko varbūt meklēt interesanti. Citos avotos, katrā ziņā tas vēstures atklājums lāns ir ievērojams, kas faktiski Rīgas vēsture un Latvijas vēsture sakarā Rīgas pils izpēt zinām veidā tiek pārrakstīti. Plānots, ka liela daļa vēsturisko telpu atgūs savu sākotnējo izskatu, parādot daudzus gadu desmitus un pat simtus apslēptas kultūra vēsturiskās vērtības. Piemēram, šis viduslaiku pagrabs. Šī telpa šādā izskatā, ka mēs viņai varam redzēt visā garumā cauri, ja, iespējams bija tikai 16. Gadsimta sākumā, jo pēc tam šīs te velvas tika sadalītas mazākās daļās pagrabos un teiksim, izmantot savādāks. Un tas pats ir arī, piemēram, Remters un Kapela, tātad Livonijas ordeņa, mestra Ēdama telpa un baznīca. Kura šobrīd ir šī milzīgā telpa ir sadalīta divos līmeņos, viņi tiks atjaunot divos vienā līmenī. Šobrīd izsludināts pils kastels būvdarbu iepirkums, ko cerēts noslēgt dažu mēnešu laikā, lai maijā varētu sākt būvdarbus. Sākotnēji tiks veikta konstrukcija un pamatu stiprināšana, jumta un inženieru iekārtu pārbūve. Tam sekos pils fasādes atjaunošana un iekštelpu restaurācija. Šos darbus paredzēts pabeigt turpmāko 4 līdz 5 gadu laikā. Anda Boša, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.